Jo tuvāk nāk brīdis, kad valdībai nākamā gada budžetā jāatrod 500 miljonu latu ietaupījums, jo pārliecinošāk izklausās ekonomistu argumenti, ka to nav iespējams izdarīt. Ja tā arī izrādīsies, varas partijas starptautiskajiem aizdevējiem ir solējušas paaugstināt PVN likmi un ieviest progresīvo ienākuma nodokli jau no nākamā gada 1. Janvāra. Tas šķiet īpaši aizdomīgi, zinot, ka nevienam vēl nebūs bijusi iespēja novērtēt, vai pesimistiskās prognozes ir vai nav piepildījušās. Turpina ekonomikas korespondents Kristaps Pētersons. Finanšu ministrs stingri turas pie pārliecības, ka budžeta izdevumi nākamgad jāsamazina par 500 miljoniem latu. Lai viss būtu vēl sarežģītāk, tas ir apsolīts arī starptautiskajam valūtas fondam. Kā tas notiks? Te ir pamata scenārijs. No kapitāla pieauguma nodokļu un dažādu atvieglojumu atcelšanas plānos iegūt 120 miljonus latu. Nekustamā īpašuma nodoklim valsts budžetā būtu jāienes 60 miljoni. Valsts pārvaldes un publiskā sektora reforma rezultātā ieguvumam vajadzētu būt 300 miljoniem latu. Runājot kaut vai ar koalīcijas deputātiem, tur izkristalizējās tā doma, ka labi, tas ir iespējams varbūt 3-4 gadu laikā, bet ne vienu gadu laikā. Ko jūs varat atbildēt uz šo jautājumu? Uz to es varu atbildēt, ka krīzes apstākļos valsts ir samazinājušas savus deficītus vēl straujāk. Un ja mums, piemēram, nebūtu tāpat labam dāsni piešķirtā starptautiskā kredīta, tad mums vienkārši nebūtu citas izējas. Mēs fiziski samazinātu izdevumus daudz straujāk. Varbūt, ka tas būtu bijis arī labāk. Ja? Vai redzi praktisku iespēju nogriezt 500 miljonus latu nākamā gada budžeta izdevumos? Jā vai ne? Es domāju, ka ir iespējams panākt kopējo 500 miljonu latu korekciju valsts budžeta deficītā, kas notiks gan caur izdevumu samazināšanu, gan caur nodokļu palielināšanu. Redzot to, kā tas darbs notiek, tomēr cik gausi, tad visticamāk, ka tikai ar šo te izdevumu cirpšanu tā lieta neaprobežosies, visticamāk arī tur būs paaugstinājumi nodokļu pusē. Nekustamā īpašuma nodoklis kopā ar īpašuma nodokļa paaugstināto likmi valsts kasē ienesīs 27 miljonus latu, kas ir par aptuveni 30 miljoniem mazāk nekā solīts valūtas fondam. Aptuveni 120 miljonu no kapitāla pieauguma un nodokļa atvieglojuma atcelšanas. Ekonomisti norāda, ka ienākumi no dividendēm nebūšot, jo praktiski visi strādā gandrīz bez peļņas. Tie, kas strādās ar, būs ieinteresēti to slēpt. No noguldījumiem, tāpat kā no darījumiem, pienesums būšot diezgan niecīgs. Kas attiecas uz atvieglojumu atcelšanu, tad piemēram pašnodarbināto personu ar nodokļiem apliekamo likumju palielināšana ir klajā pretrunā ar ekonomikas ministrijas plānu attīstīt labvēlīgu vidi mikrouzņēmumu radīšanai. Būs ļoti grūti, jo tiešām šis politiskais fons dēļ nākošā gada vēlēšanām, dēļ tā, ka šīs struktūrālas reformas vēl ar vienu ir ļoti lēnas, viņas ir samērā vāji koordinētas un vēl vājāk viņas ir komunicētas sabiedrībai, līdz ar to tiešām šo izdevumu strauja samazināšana ir samērā grūta. Šādā gadījumā valdība ir apsolījusi palielināt pievienotās vērtības nodokļu likmi, kā arī ieviest progresīvo iedzīvotāju ienākumu nodokli. Savādi šķiet tas, ka lēmums tiks pieņemts balstoties nevis uz reāliem skaitļiem ceturkšņu griezumā, bet gan uz budžeta prognozēm budžeta veidošanas procesā. Gadījumā, ja kaut kādā veidā ministram uz papīru izdosies nogriezt 500 miljonus, zinot to, cik precīzes līdz šim ir bijušas valdības prognozes, starptautiskajiem aizdevējiem būs iespējams ar saviem aprēķiniem izteikt nopietnus pretargumentus. Uz jautājumu, kurš piekāpsies, atbilde šķiet ir skaidra. Nu, tad acīm redzot, mēs būsim paši savas nevarēšanas dēļ nonākuši pie vēl grūtākas kritiskas situācijas. Es domāju, ka līdz tam mēs nevaram atļaut lietām nonākt, un ka pat labam ir visām valdībā pārstāvētām partijām un varbūt pat visām saimām pārstāvētām partijām jāstrādā, lai mēs izpildītu to, ko esam apņēmušies, samazināt deficītu, pārvarētu krīzi un atgrieztos pie tautsaimniecības atjaunošanas. To vai PVN likme nākamgad būs 23% un ienākuma nodoklis tiks aprēķināts no iedzīvotāja algas apmēra, mēs visticamāk uzzināsim jau oktobra 1. Pusē, kad savus pirmos atzinumus varētu sniegt starptautisko aizdevēju misiju. Kristaps Pētersons, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.